Nu labi, tad sāksim. Mani sauc Ilze Ozola. Es esmu ģeologs pēc izglītības. Labu laiku atpakaļ 13. gadā iegūtu doktora grādu tieši ģeoloģijā un pētot purvus. Un kopš tā laika, un arī pirms šī te visa, es esmu strādājusi ar purviem, ar kudras ražotājiem, ar purvu zinātnisko pusi, protams, izstrādājot disertāciju. Un arī neskaitāmas organizācijas, kā jūs jau redzējāt pirmajā slaidā, es gan esmu Ezeru un purvu izpētes centra valdes priekšsēdētāja, arī Latvijas Nacionālās kūdras biedrības un jau pāris mēnešus Starptautiskās kūdraju apvienības viceprezidenta pirmā. Un jā, esmu daudzās nevalstiskajās organizācijās iesaistījusies. Ķersimies, vērsim pie ragiem. Klimata pārmaiņas bija pirmais vārds manā prezentācijas pieteikumā. Un, jā, tad es kā ģeologs savā ziņā uzskatu par misiju mazliet mazināt šo stresu par to, kas ir klimata pārmaiņas, un varbūt to paniku mazliet nomīkstināt. Ja? Jo mēs to dzirdam visur apkārt, kad mums ir jācīnās ar klimata pārmaiņām. Mums ir jāsamazina par 1,5 grādu. Es gribu teikt, tas ir tas, ko mēs ģeologi visā pasaulē saprotam, ja, ka klimata pārmaiņas vienmēr ir notikušas Zemes vēsturē. Viņas ir notikušas dažādu dabisko ciklu, saules aktivitātes, saules un zemes savstarpējās mijiedarbības, vulkāna izvirduma, okeāna straume izmaiņu dēļ, tāpat arī klimata pārmaiņas ietekmē kontinentu drēgtumu, oroģenēzi, jeb kalnu veidošanu, albedo, atmosfēras ķīmiskie sastāvs. Mums ir vesela virkne faktoru, kas ietekmē klimata pārmaiņas, bet mēs kaut kā fokusējamies tikai uz cilvēku. Un nav tā, ka cilvēkam nav ietekmes, cilvēku darbībai, protams, ir ietekme. Un tas, ko es vienmēr saku, varbūt tas, kas mums ir jādara, jeb to, ko mums prasa darīt, ja, ir vairāk varbūt jādomā no tā viedokļa, kādā vidē mēs dzīvojam, cik daudz resursus mēs izmantojam, cik daudz resursu mums vēl pietiks. No tā viedokļa jādomā nevis varbūt tik daudz, ka šis viss, ja, maisiņu otrreizēja izmantošana vai vispār neizmantošana vai tur atjaunojamā enerģija, ka tas novērsīs klimata pārmaiņas. Tas, jā, ņemam vērā šos te faktorus, ja, kas tad ietekmē šīs klimata pārmaiņas, tas ir, pieņemsim, vai mēs varam tiešām izmainīt to, kā Zeme riņķo ap Sauli, vai mēs varam izmainīt Zemes asas slīpumu, vai mēs varam izmainīt to, kā griežās Zeme ap savu asi. To mēs nevaram izmainīt, bet tās ir tie galvenie cēloņi, kas tad šīs klimata pārmaiņas rada. Ja? Un, ja mēs skatāmies atpakaļ vēsturē, pēdējos 2,4 miljārdus gadu mums ik pa laikam ir bijuši ledus laikmeti un starpledus laikmeti. Arī šobrīd mēs dzīvojam starpledus laikmetā. Ja mums pēdējais ledus laikmets beidzās Latvijas teritorijā pirms 15,000 gadu. Un starpledus laikmeti ilgst aptuveni 20 gadus. Pirms tam aptuveni 100,000 gadus bija ledus laikmets. Un tā jūs redzat šajā grafikā, ja tas ir cikliski atkārtojies, kādā no starpledus laikmetiem ir bijis viens vai vairāki, tā teikt, termālie maksimumi. Arī mūsu šajā pēdējā starpledus laikmetā, kurā mēs dzīvojam, mēs arī esam pieredzējuši temperatūras, ka temperatūra ir bijusi augstāka pat 2 līdz 3 grādus nekā tas ir šodien. Ja, tas ir noticis pirms aptuveni 8 līdz 4 tūkstošiem gadu. Šāds periods mums Latvijā ir bijis, un Latvijā tad auga platlapju meži. Un to ļoti viegli var redzēt purvos, kūdrā. Kūdrai veicot analīzes, mēs redzam pēc putekšņu sastāva, ka jā, platlapi ir bijuši izplatīti, un līdz ar to platlapi, protams, neaug ļoti vēsos apstākļos. Lielākā daļa purvu gan ir veidojušies pēc šī te holocēna termālā maksimuma, bet tas jau cits stāsts.
Bet tas vienkārši, ka arī Latvijā šis ir konstatēts, tas nav no kaut kurienes atnākusi informācija. Mēs savos pētījumos šo visu varam arī apstiprināt. Nu, lūk, un tad, kad mēs zinām, kas šo visu izraisa, mēs zinām, ka mums jau ir bijis tāds periods, kad mums ir bijis klimats vēl siltāks nekā tas šodien, tad ir mazliet, protams, jocīgi, ka tikko apvienoto nāciju ģenerālsekretārs ir rakstījis vēstuli par to, ka, kad klimats is at breaking point, ja, tā kā, viss ir tik slikti, ka mums ir jāsamazina temperatūra par 1,5 grādiem, bet izskatās, ka mēs viņu palielināsim pat par 3 grādiem. Tas nozīmē, ka tā ir katastrofa, viss ir slikti. Un, šeit es esmu ar sarkanu iezīmējis šos te varbūt, kam būtu jāpievērš uzmanību. Mums ir jārīkojās un jāsamazina, starp citu, arī mežu izciršanas ātrums, tā kā uz pusi līdz 30. gadam. Un tas viss ir dēļ klimata pārmaiņām, dēļ tā, ka mēs gribam ar viņām cīnīties. Bet tas, ko es gribētu teikt, mums ir jādomā par to, nevis kā cīnīties, bet kā pielāgoties. Tieši tāpēc šī zinātne, skatoties atpakaļ, ir tik svarīga, lai mēs saprastu, kā ir bijis agrāk, ko mēs no tā varam prognozēt par nākotni un ko mēs varam jau laicīgi būt gatavi darīt. Ja? Tā kā ir skaidrs, ka mums būs intensīvākas lietusgāzes, mums būs intensīvāka sausuma periodi, bet nevis cīnīties, bet domāt, kā ar to sadzīvot. Ja? Iespējams, mums ir jāveido jau laicīgi, projektējot, plānojot arī ūdens vietas, arī lauksaimniecības zemes ir mežas, tad kas ir tie ūdens rezervāri, kur varam sakrāt pavasara ūdens, ja, kur mēs tālāk viņus varam izmantot sausuma periodos. Nevis mēs esam visu laiku gājuši uz to, ka mēs domājam, mums Latvijā vienkārši nokrišņi ir vairāk nekā iztvaikošanas, līdz ar to mēs visu to ūdeni laižam projām, mēģinam pavasarī ātri no šī visa tikt vaļā. Un iespējams, ka tā ir tā viena pielāgošanās un jau laicīgi menedžēt riskus, domāt par to, kā šo ūdeni tiešām uztvert un tālāk izmantot. Bet paša šī visa klimata pārmaiņu un visu šo politiku pamatā ir viena lieta, viens elements. Un es jums gribētu pajautāt, kas tas ir. Jums ir, varbūt es lasīšu, un jau, ja kāds saprot, kas tas ir, tad droši var teikt vai celt roku. Ja? Tas ir galvenā augsnes organiskās vielas sastāvdaļa, kas ir būtiska augsnes auglībai. To galvenokārt iegūst no sadalījušos augu un dzīvnieku izcelsmes materiāliem. Tās uzlabo, jums jādomā par vienu ķīmisku elementu dabā, kas pastāv. Ja? Tas uzlabo augsnes struktūru, padara to stabilāku, labāk aerētāku un spējīgi aizturēt ūdeni, kas ir būtiski augu augšanai. Tas palīdz galveno barības vielu, piemēram, slāpekļa, fosforu, kālija apritei. Nav ideja vēl? Ja? Vēlreiz? Nē, bet bija tikko viena pareiza atbilde. Jā, tātad tas ir ogleklis. Un visa šī politika, par ko es arī tālāk runāšu, ir tieši par oglekli. Un saistībā savukārt ar purviem, ar to, ko es pētu, ar ko es ikdienā nodarbojos, ja, tad purvi un mitrazemes mums veido aptuveni 30% no kopējiem oglekļa krājumiem. Un ir aprēķināts, ka principā purvi mums ir palīdzējuši samazināt vidējo pasaules temperatūru par aptuveni 1,5 līdz 2 grādiem. Ja? Jo fotosintēzes laikā mēs no atmosfēras, augi no atmosfēras izņem CO2, ogleklis sevi atstāja, ja, un skābekli izdala. Līdz ar to, un ja šis ogleklis tiek, tā teikt, noglabāts kūdrā zem ūdens, tad viņš neizdalās, viņš neoksidējās un atkal neveido CO2. Un tieši tāpēc šo oglekli mums ir svarīgi saglabāt kā purvos, tā augsnē. Un, pieņemsim, augsnes stratēģija arī raksta, ka
ka augsne ir gandrīz lielākais mūsu problēma risinājums. Ja, tātad viss atrisinājums ir zemē. Un augsnes stratēģija nosaka, ka organiskās augsnes mums aizņem aptuveni 8% no Eiropas Savienības platības un rada aptuveni 5% no visām no Eiropas Savienības siltumnīcas efektu gāzu emisijām. Ja, tā kā arī šajā virzienā ir jādomā par to, kas mums notiek ar augsnēm, un arī attiecīgi arī meža, protams, ir augušīm organiskām augsnēm. Dabas atjaunošanas regula, tas ir vēl viens liels izaicinājums, es teiktu, ja, tieši tāpat kā augsnes. Šī regula paredz, ka mums ir jānotur pēc iespējas ilgāk, pēc iespējas vairāk ogleklis augsnē. Savukārt dabas atjaunošanas regula paredz, ka ir līdz 30 gadam jāatjauno 20% no Eiropas degradētajām ekosistēmām. Tas skar gan mežus, gan purvus, un jāturpina šīs ekosistēmas atjaunot līdz 50. gadam. Jā, un regulas pamatā arī ir principā šie dabā balstītie risinājumi, kas palīdz piesaistīt oglekļa dioksīdu. Tādā veidā regulējot klimata pārmaiņas, varbūt pareizais vārds tiešām ir regulējot, nevis novēršot, attīrot ūdeni, mazinot plūdu riskus. Mums Latvijā savukārt plānā ir šāda dabas atjaunošanas plāna vēl izstrādāt. Kas vēl ir svarīgi, varbūt šis ir tāds mazāk jums dzirdēts, varbūt, ka ir dzirdēts Ziziem stratēģija, un šeit savukārt šī stratēģija paredz, jeb ir vērsta to, kā samazināt siltumnīcas efekta gāzes no teritorijām, kurās ir veikta zemes lietojuma maiņa, kurās notikusi. Mēs nerunājam par dabiskiem purviem, bet par tādiem purviem, kuros, pieņemsim, ir mežs uzstādīts vai lauksaimniecības zeme vai kūdras iegūve notikusi. Ja. Un mums ir jāsasniedz mērķis līdz 2030. gadam, tas ir 644 kilotonus CO2 ekvivalenti jāsamazina. Ja tas netiek izdarīts, tad jebkura biomasa, kas ir iegūta Latvijā, var tikt atzīta par neilgtspējīgu. Un mēs nesasniedzam šo mērķi. Līdz ar to principā, gan maksājam sodus, gan arī neilgtspējīga biomasa, kurš gan tādu gribēs pirkt, ja, ņemot vērā, cik mums viss iet uz ilgtspēju. Tāpēc šīs politikas ārkārtīgi ietekmē gan mežu, gan kūdras sektorus. Galvenais, teiktu, mums šobrīd ir Ziziem stratēģija. Un viens no scenārijiem, kas šajā stratēģijā ir paredzēts, ir pārmitro mežu biotopu atjaunošana lauksaimniecībā izmantojamās organiskajās augsnēs. Paredzēts ir aptuveni 40,000 hektāru atjaunot mitrumu un stādīt mežu. Bet ir arī paredzēts bez mitruma atjaunošanas tikpat lielā teritorijā šo darīt. Tā kā ir risinājumi, vai viņi strādās, to mēs nezinām. Iespējams, tas būs jūsu darba lauciņš kaut kādā brīdī saprast, kas ar šo visu notiek un kāda tam visam ir ietekme, jo pagaidām mums prasa risinājumus. Mēs dodam risinājumus, bet patiesībā varētu teikt, ka zinātne netiek līdzi politikai. Ja, mums ir jāveic, jāpieņem lēmumi, bet zinātne vienkārši tik ātri vēl nevar attīstīties šajā virzienā, kā mēs varam pielāgoties, novērst klimata pārmaiņas, jo, kā jau tajā iepriekšējā vēstulē, ko es jums rādīju, ja, mums ir vienkārši tur ir pamatīga panika. Ja, līdz 30. gadam mums ir jāsamazina, un tur valstīm ir jādara jebkas, vienkārši dariet, un tad mums prasa savukārt pieņemt lēmumus, un tad, ko mēs darīsim. Ja? Bet bieži vien ir tā, ka mums ir jāpieņem, jāmodelē un jādomā, ka tas notiks tā, kā tā modelēšana ir notikusi. Ja? Tā kā tas ir diezgan izaicinošs laiks, kurā mēs dzīvojam. Jo tās sekas mēs redzēsim, un es gribētu cerēt, ka viņas nebūs sliktas, bet tas ir tas, ko es arī aicinu zinātniekus, kas dod datus un būt par viņiem drošiem. Jo no tā ir atkarīgs ļoti daudz, kas, ja pieņemsim šeit
pasākumu izmaksā gandrīz 1,5 miljardu eiro, lai šo visu ieviestu. Un, ja tam visam nav rezultāti, tad bēdīgi, jā, kad mēs iztērējam naudu, lai sasniegtu politikas mērķus, bet realitātē iespējams dabā tas neko daudz nemainīs. Jā, tad pārējiet par to otru tēmu, par purva ekosistēmām. Es jau izstāstīju, ka tā nozīme ir liela purva ekosistēmām, bet es gribētu vairāk parunāt tieši par kūdru kā resursu, kā nozari. Un kūdras nozara ir ļoti svarīga gan lauksaimniecībā, gan mežsaimniecībā, pavisam nedaudz arī enerģētikā. Ja? Lauksaimniecībā, jo lielākā daļa stādu izaug kūdrā. Tie stādi, kas tiek tālāk audzēti siltumnīcās, ja tie augi, liela daļa izaug kūdrā. Tāpat arī mežsaimniecībā koku stādu, es pieļauju, audzēšana vispār nav iedomājama bez kūdras substrāta. Enerģētikā mēs vēl mazliet izmantojam Latvijā, bet tas ir tas, ko mēs esam apsolījuši. Siltumnīcas efekta gāzes samazināšanas pasākumos atteikties no kurināmās kūdras pavisam. Ja, tā kā lielākā daļa mums aiziet lauksaimniecībā, mežsaimniecībā, tad dedzināt nevajadzētu. Lai gan es varētu teikt, ka mēs kā Latvija, dzīvojot blakus kaimiņam tādam, kāds mums viņš ir, mums vajadzētu būt drošiem, ka stundā X mums būs gan siltums, gan elektrība, un ka mēs savus resursus varēsim pienācīgi izmantot. Bet, jāsaka, ka, lai kurināmo kūdru iegūtu, tur nepietiek ar knipi pateikt, ka mums viņu vajag, un viņa būs. Viņa ir jāiegūst iepriekšējā gadā, ir uzņēmumam jābūt tehnikai, ar ko to darīt, viņiem ir jābūt laukiem sagatavotam, un tikai tad tu vari cerēt, ka tev šī kurināmā kūdra būs. Un ja valsts saka, ka mēs ejam prom no tā, tad arī uzņēmumi attiecīgi nerēķinās ar to, ka viņiem kādreiz šāda kūdra būs jāiegūst. Un iespējams šai stundā X mēs dabūnam par vienu, ja pareizāk sakot, mēs vienu resursu, ko mēs varētu izmantot, nemaz nedabūnam. Ja, jo viņš nav pieejams. Vai arī tad ir jāņem no lauksaimniecības vai mežsaimniecības, kas attiecīgi mūs var ietekmēt tikpat sāpīgi. Mums Latvijā organiskās augsnes ir izplatītas aptuveni 1,2 miljonos hektāru, jeb 20% no Latvijas teritorijas. Mums ir arī meži, kas ir uz organiskām augsnēm. Ja 57% no organiskā augšņu izplatības mums klāja meži, ja? Un kūdras ieguve notiek tikai 3% no šīm platībām. Kāpēc es stāstu par mežiem un organiskām augsnēm? Tāpēc, ka vairāk mēs noteikti dzirdam par to, ka kūdras ieguve ir jāizbeidz, tāpēc, ka no kūdras ieguves ir ārkārtīgi lielas emisijas. Un mums ir principā paredzēts līdz 50. gadam, cik paredzēts tā prasība ir līdz 50. gadam atteikties no kūdras substrātos. Tas pamats ir emisijas, lai gan es teiktu, ka emisijas mums ir arī citur, kur mēs varētu samazināt, un tas varbūt tās arī nebūtu tik sāpīgi, cik šādas te nozares aizvēršana. Mums purvi aizņem 10 līdz 15% Latvijā. Mums ir dažādi termini tam, kas ir purvs. Ja, šeit es runāju par kūdras atradnēm. Ja biologam prasītu, kas ir purvs, viņš teica tāda vieta, kur ir purvam tipiskā veģetācija. Kūdras ieguve, kā jau es iepriekš minēju, notiek nelielā teritorijā. Tie ir aptuveni 25,000 hektāri no visiem purviem, jau 4%. Vispār kopumā mums 30% no purviem atrodas aizsardzībā, bet tās ir Natūra 2000 teritorijas. Vēl mums ir arī tādas aizsargājumās teritorijas, kas nav Natūras, bet viņas arī ir aizsargājums, īpaši aizsargājumās teritorijas. Tā kā šis skaitlis vēl ir lielāks. Ja? Un tad mēs vienmēr domājam par to, ka kūdras ieguve apdraud dabiskās teritorijas, kas ir mīts, ja tā nav. Šie 4% ir ļoti nozīmīgi, jo mēs šajos 4% iegūstam vairāk kā 1 miljonu tonu kūdras gadā.
Jā, ja skatās pēdējo 5 gadu laikā, tad tas ir 1,2 miljonu tonnas kūdrs, jo līdz ar sausajām vasarām mums ir iespēja vairāk iegūt kūdru, jo ir vairāk saulainās un sausās dienas. Un pieprasījums pēc kūdras substrātos pieaug. Ar katru gadu pieaug, ievērojami tas sāk pieaugt Covid laikā, un kopš tā laika arī nav īpaši mazinājies. Jā, mūsu kūdra Eiropā sastāda aptuveni 1/3 daļu no Eiropā izmantotās kūdras daudzuma. Kopumā dod iespēju radīt 12 miljārdu eiro apgrozījumu un aptuveni 150 000 darba vietas. Un mēs no Latvijas eksportējam kūdras produktus aptuveni 280 miljonu eiro vērtībā. Mēs esam principā otra lielākā kūdras eksportētāja valsts pasaulē aiz Kanādas. Mēs 95% no kūdras, ko mēs iegūstam, mēs eksportējam. Un pēdējos gados mūsu nozīmīgākie eksporta tirgi ir mainījušies. Ja tā kādreiz bija Nīderlanda, Vācija, Itālija, viņas joprojām mums ir šajā top 6, bet pēdējo 10 gadu laikā no 10. vietas uz 1, varbūt pat mazāk kā 10 gadu laikā, ir aizgājis Ķīna. Ja, Ķīna ir mūsu lielākais kūdras noņēmējs, tā teikt, jo Ķīna ļoti attīstās. Ķīna arī domā par klimata pārmaiņām, Ķīna domā par iedzīvotājiem, par veselību. Cik viņi par to domā uz papīra, tā viņi vismaz stāsta. Līdz ar to tā kūdra lielā mērā nonāk pie viņiem. Pati biju vasarā Ķīnā, un liels bija mans pārsteigums, ka es uzzināju, ka Ķīna lielākoties kūdru izmanto krūmeleņu audzēšanā. Un tikpat liels pārsteigums bija tāds, ka es tur nevienu krūmeleni neapēdu, tā arī Ķīnā esot. Nopirku suvenīru žāvēts krūmelens, kurš izrādījās žāvēts plūms, turklāt vēl sāļus. Es nezinu, vai viņi zina, ko viņi audzē. Bet jebkurā gadījumā tā informācija, kas mums ir, tiek dot, ka tās ir krūmelens, un viņi vairāk viņas iestrādā pulverīšos. Jo Ķīnā ļoti daudz, kas ir, jūs zināt, kā dabas medicīna ir ļoti attīstīta un tā. Jā, tad viņi arī audzē tomātus, un tos arī kaut kā īsti neredzēju tur uz tiem šķīviem. Tā kā man ir tāda aizdoma, ka viņi ļoti gatavojās Eiropu ar saviem dārzeņiem, ogām, tā teikt, nodrošināt. Kamēr mēs iesim prom no kūdras, viņiem ar kūdras izmantošanu nav problēmu, un tajā brīdī, kad mēs iespējams redzēsim kaut kādu apjomu kritumu pārtikas nodrošināšanā, iespējams, viņi būs tie, kas mūs, tā teikt, kur mums ir AliExpress, jūs jau visu saņemat, tad varbūt arī tomāts no mums. Tā kā iespējams, ka tā nākotne būs. Jā, un kāpēc mēs ejam prom no kūdras? Lielākoties tāpēc, ka mums ir jāsasniedz klimata mērķi, mums ir jāsamazina emisijas. 1 tonna kūdras tiek pieņemta kā 1 tonna CO2 ekvivalenti, un ja mēs iegūstam 1 miljonu tonu kūdras, tad tie ir 1 miljons tonnas CO2 ekvivalenti. Tas ir liels daudzums. Patiesībā tas ir nepareizi pieņemts, tā teikt, aprēķins, tur aprēķins pat ir maz zinātnē balstīta aprēķina, tur patiesībā nav. Tiek pieņemts, ka viss ogleklis, kas ir kūdrā, kā kūdra tiek iegūta, viņš momentā oksidē. Bet mēs savos ziņojumos pieņemam, ka viņi tiek sadedzināti. Ja, līdz ar to patiesībā tas ogleklis atbrīvojās ļoti lēnām. Ja mēs ieliekam kūdru puķu podā, mēs redzam, ka tur nav tā, ka nākamā gadā tur ir tukšums, ja, ka tur puse ir pazudusi. Tas puķu pods var stāvēt gadus 10 un varbūt par pusīti sakristies. Ja. Varbūt arī kādam ātrāk, bet principā jā, tas nenotiek. Bet tas, ko mēs pieņemam veidojot politikas, ir tas, ka viņš tiek momentā oksidējās. Un līdz ar to mums arī ļoti daudz saistību tiek uzlikts uz kūdru. Un iespējams, ka tuvākā nākotnē mums būs jāpērk oglekļa kvotas, CO2 kvotas, lai varētu vispār kūdras nozara pastāvēt. Ja, tā kā, par katru šo tonu, ja tagad šobrīd 1 tonna maksā 50, 60, bet drīz jau varbūt arī 100 un 200 eiro,
Un tad rēķiniet, cik patiesībā klāt nāks liels apjoms nodokļu, ko kūdras nozarē vajadzēs samaksāt, lai mums vispār varētu būt šāds te materiāls substrātā. Kādas ir alternatīvas? Alternatīvas ir kokosšķiedra. Ja jūs zinat, kur kokosrieksti aug tādā tā kā ietvarā, tāda mīza viņam diezgan bieza, un šo mīzu arī izmanto kā kūdras alternatīvu. Vēl izmanto arī akmensvati, bet pirms 2 gadiem Laflora veica pētījumu, dzīves cikla analīzi un noskaidroja, ka kūdras substrāta emisijas ir mazākas nekā šiem te divām alternatīvām. Un arī ietekme uz vidi kūdrai ir mazāka nekā šīm alternatīvām. Ņemsim vērā to, ka minerāla vata ir vienkārši, tā teikt, saspridzināts akmens, ja? Milzīgu daudzumu enerģijas prasa, lai to izdarītu. Savukārt kokosšķiedra. Tas ir transports, ja tā lielākoties ir Indonēzija, kur mēs iegūstam, tas ir bērnu darbs, tas ir ārkārtīgi liels ūdens patēriņš, lai šo šķiedru skalotu. Un tas ir arī risks mūsu bioloģiskai daudzveidībai, jo ar šo te šķiedru ienāk arī tai vidē raksturīgi augi, kas jau klimata pārmaiņu dēļ arī pie mums spēj izdzīvot. Un tā teikt, invazīvi augi, ja šis substrāts nav kvalitatīvs, nav certificēts, tad ir ļoti liels risks patiesībā. Ja jums, pieņemsim, meža stāsts ir ar kokosšķiedru, es teiktu, ka riskanti. Jā. Ja jūs iestādat šo te kokosšķiedru siltumnīcā, viņš jau nekur tālāk neaiziet. Ja jums izaug siltumnīcā augs, jūs viņu tur salātu nogriežat, pārdodat, ja? Vai arī ar visu podiņu pārdod, viņš nonāk atkritumās, tad viss ir kārtībā. Bet ja šis stādiņš nonāk mežā, tad tas ir risks ar invazīviem augiem. Un, pieņemsim, Somija ir pateikusi savā ilgtspējas ziņojumā viens no uzņēmumiem, ka viņi iet prom, ka viņi neizmanto Somijā nekādas alternatīvas, tikai tīru kūdru. Citas valstis var darīt, kā viņas grib, bet Somi ir pateikuši, ka viņi alternatīvas neliks klāt tieši meža stādos. Koku stādos. Principā 70% no profesionālā dārzkopībā izmantotiem substrātiem ir tieši kūdras substrāti. Mēs audzējam dārzeņus, sēnes, garšaugus, koku stādus. Otri 30 ir, mēs saucam viņu par hobby market, jeb tādi kā, ja mēs viņus audzējam ja es kaut ko audzēju siltumnīcā, tad es esmu tas hobija tirgus. Ja. Es varu izmantot visādas alternatīvas, un man varbūt tas neko daudz neietekmēs. Tur varbūt viens tomāts mazāks, būs cits lielāks, vai tur 2 vairāk tomāti raža ziņā, vai 2 mazāk. Bet, ja tas ir profesionālajā siltumnīcā, kur ir kilometriem garas siltumnīcas, un ja tev ir risks, ka tie augi slimos, vai ja tā raža nebūs liela, vai ja tās sēklas neizdīgs, tad gala beigās par šo visu skādu, kas tiek nodarīta ar alternatīvām, samaksāsim mēs, paši gala patērētāji. Jo, protams, tad, kad tev ir raža, tu izrēķini izmaksas, un ja tās izmaksas ir lielas, tā raža ir dārga. Un, attiecīgi, rimītī tas tomāts varbūt vairs nemaksās 2 eiro kilogramā, bet jau 7 vai 8. Tad varbūt Getliņi aplaudēs un teiks, baigi forši, tagad mēs arī esam lēti. Jo, man liekas, ka Getliņi tā arī maksā, kad 7 eiro kilogramā tomāti. Un turklāt viņi neaug kūdrā, viņi aug akmensvatē. Tā kā jautājums bija par to viņiem, kāpēc kūdrā ne, un tad kādā no ekskursijām es dzirdēju, ka stāsta, ka tas iemesls tāds, ka kūdra nesot tīra. Bet tīra viņi, varbūt no tā viedokļa, jā, viņi smērē rokas, bet kā materiāls viņš ir sterils, tīrs. Un tas ir saistīts tieši ar to, kā viņš ir veidojies. Ja? Tāpēc arī kūdru izmanto, jo kūdrā pašā nekā nav. Viņā nav ne barības vielas, nekādu slimību, un tieši tāpēc viņa ir tik laba. Jo tik daudz, cik tu pievadīsi tajā substrātā, ieliksi tur kāliju, nātriju, fosforu, tik daudz arī tas augs saņems. Viņam nekas nav papildus klāt, pieņemsim komposts, kas ir vēl viena alternatīva kūdrai. Mēs nekad nevaram zināt, cik kompostā jau ir iekšā šie elementi. Un līdz ar to, vai pievadot klāt, pievienojot kaut ko, mēs nepārdozējam šim augam šīs te vielas. Tāpēc, jā,
vēl runā par digistātu un vēl kas ir varbūt tiešām tādiem, kā mēs savos mazdārziņos, mēs varam kaut ko tādu izmantot, bet profesionāļi, kuri ir pielāgojuši visas savas iekārtas, visu, ko viņi pielāgojuši tieši kūdrai. Un ja viņiem tagad saka, pielāgojies un nopērc kaut ko citu, tas ir milzīgas izmaksas un tas ir milzīgs laiks, lai pārorientētos. Un mums ir tikai cik 26 gadi tam. Jā, tagad 24. līdz 50. gadam mums jābūt, tā teikt, no kūdras brīviem. Tas vienkārši nav reāli. Tā kā tām politikām būs jāmainās, tas tieši tāpat kā Anglija ir pateikusi Lielbritānija, ka viņi atsakās no kūdras ne tikai iegūst, bet vispār izmantošanas, un katru gadu viņi pārceļ šo to beigu gadu līdz 24. gadam viņiem jau vajadzēja būt brīviem no kūdras, viņi, protams, ka nav. Un arī Īrija ir pateikusi, ka viņi tagad visu savus kūdras iegūs vietas slēdz ciet un kūdru vairs neiegūst. Un tāpat laikā no Latvijas importē milzīgu daudzumu, ne milzīgi, bet importē kūdru Īrijā, kas ir vienkārši ārprāts, ka kaut kāda tāda muļķība lielāka nevar būt, ka tev jātransportē smaga kūdra, jo viņi audzēja sēnes, un sēnēm vajag svaigu kūdru. Tur ir vesela problēma, bet arī viņi patiesībā iegūst kūdru. Jau ir sapratuši, ka viņi nevar bez kūdras. Tā kā šīs valsts Šveice ir pateikusi, ka viņi neizmantos, bet viņi arī baigi daudz neizmantoja, līdz ar to viegli tā teikt. Arī Nīderlanda iet nevis uz to, ka neizmantos, bet izmantos tikai certificētu un jauks klāt vairāk atjaunojamos resursus. Tā kā šie atjaunojumi arī ir savā ziņā sloks uz meža nozari, jo liela daļa, jūs redzat, mēs jau izmantojam daudz mizu substrātos, un tas pieaugums līdz 50. gadam būs par 400%. Kūdrai ir prognozēts aptuveni 200–250% pieaugums, līdz ar to pat, lai sasniegtu šīs prognozējumu pieprasījumu. Līdz 50. gadam ir prognozēts, ka iedzīvotāju skaits palielināsies līdz 10 miljoniem, cilvēkiem vajadzēs ēst. Klimata dēļ mēs arvien vairāk virzamies uz siltumnīcām, mēs varam kontrolēt šo vidi siltumnīcās. Un, mums vajadzēs arvien vairāk substrātus, un tāpēc tas pieaugums kūdrai nevis kaut kā samazināsim, bet viņš pat pieaugs. Ja. Visiem citiem kokos tieši tāpat ir paredzēta 300, pat 400, kokšķiedrai pat 900%. Un mums vēl ir vajadzīgi aptuveni jauni nezināmi izmateriāli, kas ir 63 miljoni kubikmetru. Tos vispār pat neviens vēl īsti nezina, kas tas ir. Vai tās ir niedras, vai tās ir sūnas, tur var būt jebkas. Bet, principā, kamēr mēs meklēsim jaunos izēju materiālus, mums jau vēl jāizstāj vēl tie 80 miljoni kubikmetra kūdras, ko mums prasa politika. Ja? Tā kā diezgan nereāli. Un tas, ko es varbūt vēršu uzmanību, kad koki būs vajadzīgi arī kūdras nozarei, arī substrātu nozarei. Šī šķiedra ir vajadzīga visur. Mēs gribam atjaunojumus resursus, bet viņiem kaut kur ir jāizaug. Tātad liels spiediens uz jums, kā topošajiem speciālistiem. Tad viens no argumentiem, ko es arī esmu izmantojis un ko izmantoju, es uzskatu, ka kūdra ir atjaunojams resurss. Mēs paši esam veikuši pētījumu Teču purvā, kur kūdras pieaugums ir aptuveni vairāk kā 3 mm. Jaunākais pētījums par ķemeru purvu tur vispār ir 5 mm gadā. Līdz ar to, ja kaut kas pieauga 5 mm gadā, uzkrājās pats resurss, mēs nevaram viņu saukt par fosīlu resursu. Ja, mēs nevaram salīdzināt ar akmeņoglēm, ko bieži vien kūdru salīdzina ar akmeņoglēm, bet akmeņoglis veidojās pavisam savādākos apstākļos. Ja, akmeņoglis veidojās tad, kad kādreiz mums bija milzīgas papardes, ja, visi augi bija lieli, mums veidojās purvi, pēc tam šie purvi ģeoloģisko procesu ietekmē nonāca zem spiediena un karstuma un izveidojās ogles. Ja, tā kā tādi apstākļi
nezinu, vai ar mūsu purviem, ja tie 8 metri nonāk šādos apstākļos, mums varbūt būtu 10 centimetri biezs ogļu slānis. Bet to mēs nevaram salīdzināt, ja, cik grūti ir oglēm izveidoties un cik patiesībā viegli ir uzkrāties kūdrē. Jo kūdra principā uzkrājās vietās, kur ir ilgstošs mitrums, patstāvīgs ilgstošs mitrums. Jūs jau arī esat ievērojuši, varbūt tur dārzā, ja, kur nenotiek ūdens noteicis, tur arī sāk augt sūnas. Un tad, kad sūnas sāk ņemt to virsroku, tad ātri veidojās purvi. Tā kā, jā, es teiktu, ka 4 mm vai 3 mm vai 2 mm tas mums ir jāpēta visā Latvijā, cik ir tāds vidējais pieaugums, bet tas katrā ziņā ir vairāk kā 1 mm. Un līdz ar to ir pamats uzskatīt, ka šis ir lēni vai ātri atjaunojums, bet ir atjaunojums resurss. Jā, un tad arī par šo te oglekļa piesaisti. Kopā ar kūdras uzkrāšanos, kūdrā, protams, uzkrājās arī ogleklis. Un tad, kad mēs domājam par to, kā samazināt šo te emisiju daudzumu, mēs skatāmies, jā, kā tur varbūt tās siltināt kaut ko, mazāk patērēsim kurināmo un tā. Tad salīdzinājumam, ja 2021. gadā tika nosiltināts Lūkopmītnes Buļļu ielā par 1 miljonu sakārtot ēka, un ietaupījums gadā bija 84 tonnas CO2 ekvivalenti. Jā, kopumā Latvijā mēs atskaitamies par aptuveni 13 miljoniem tonu CO2 ekvivalenti, un savukārt Teiču purvā 400 hektāros uzkrājas šie te aptuveni 2400 tonu CO2 ekvivalenti. Tas salīdzinājums, cik dabā jau tiek uzkrāts ogleklis pret to, ko mēs darām ar ēkām, ar šādiem pašu cilvēku radītiem ietaupījumiem, pat nav salīdzināms. Līdz ar to es teiktu, ka mums ir jāorientējas vairāk uz to, kā mēs varam veicināt šo te oglekļa uztveršanu dabā un netērēt tik daudz varbūt nevajadzīgi resursus, lai pāriet uz elektroauto vai kas nav slikti, protams, bet jautājums, kāds ir patiesais ieguvums klimatam. Savukārt sakārtot šos purvus, kur mums ir ļoti daudz arī nosusināti, iespējams šo hidroloģisko režīmu atjaunojot, arī tas kūdra uzkrājas vairāk un arī līdz ar to ogleklis uzkrājas vairāk. Tad vēl viens veids, kā mēs varam samazināt emisijas, ir pēc kūdras ieguves veikt purvu atjaunošanu. Un tas patiesībā jau notiek. Mēs ļoti daudz, nevis mēs, bet daba patiesībā daudzas no kūdras ieguves vietām jau ir dabiski apaudzējusi, un tur jau notiek atkal purvu veidošanās. Un, tā kā šī izstrādāto purvu rekultivācija ir iespēja, kā mēs varam šīs emisijas samazināt, ne tikai uz papīra, bet arī dabā. Jā, viens no pēdējiem slaidiem ir par to, kā mēs izmantojam kūdras iegūs vietas. Un šeit gan ir angļu valodā, es neesmu, diemžēl, iztulkojis, bet domāju, ka jums ir angļu valoda nav problēma. Ļoti lielā daļā kūdras iegūs vietu mums vēl ir potenciāls izmantot viņas ļoti dažādi. Gan audzēt šīs sūnas, gan atjaunot dabiski veģetāciju, ierīkot arī rekreācijas vietas, ierīkot saules paneļu parkus, vēja parkus, kombinēt kopā to ar lauksaimniecības kultūru audzēšanu, stādīt mežus. Līdz ar to es teiktu, ka šīs degradētās vietas patiesībā pat nav degradētas, tas ir vienkārši iespēju lauks un ir vienkārši jāizmanto maksimāli. Tad mēs mazliet noslēgumā par to, kādas ir iedzīvotāju domas par kūdras izmantošanu, veicām sociālo SKDS aptauju, palūdzām SKDS veikt iedzīvotāju aptauju. Un jāsaka, ka neskatoties uz šo visu, kas mums apkārt medijos valda, ka mums ir kūdra jāizliedz, kūdrai ir lielas emisijas, cilvēki patiesībā 75% ir pozitīva attieksme pret kūdras ieguvi. 70% arī novērtē kūdras ieguves nozīmi Latvijas ekonomikā un pozitīvo lomu eksportā. 64% ir gatavi maksāt vairāk par dārzeņiem, kuru audzēšanai ir izmantot kūdra.
un aptuveni 60% no aptaujātajiem izmanto kūdru. Un arī bija viens no rezultātiem bija tāds, ka jo vairāk cilvēki zina par kūdras ieguvi, jo pozitīvāk viņiem ir attieksme pret to. Un šis arī ir viens no iemesliem, kāpēc arī esmu šeit. Ja. Jo vairāk jūs zināsiet, jo es pieļauju, būs pozitīvā attieksme pret kūdras ieguvi. Tā kā, jā, mēs esam ļoti saistīti ar zemi, mēs audzējam, līdz ar to mēs zinām, kas ir kūdra, kas ir stāts. Savukārt Rietumē Eiropā, kur cilvēki ir aizgājuši prom no tā, ka viņi kaut ko paši sev audzē, viņiem ir viegli pateikt, man tas nav vajadzīgs. Un tāpat laikā aiziet uz veikalu un nopirkt tomātu, baziliku, kas ir audzis kūdrā. Vai pievērsties veģetārismam, vegānismam, ja, kas viss prasa kaut kādu audzēšanu siltumnīcās, ja, avokādo transports, milzīga ietekme. Jā, tāpēc bieži vien ir jāatgādina cilvēkiem, kas saka nē kūdrai, tad, ka patiesībā viņi izmanto viņu gandrīz katru dienu. Ja mēs ejam uz mežu, kas ir stādīts, tā ir arī kūdras izmantošana, ja, jo mežs to savu dzīvi ir sācis kūdrā. Ja mēs nopērkam jebko, kas ir audzis siltumnīcā, visticamāk viņš savu dzīvi ir sācis tas stādiņš kūdrā. Tas pats arī ar puķēm, jā, dekoratīvie mūsu visi apstādījumi, viņi visi aug kūdrā. Patiesībā viss šis skaistuma kults veicina tikai to, ka kūdru izmanto arvien vairāk. Un to mēs kaut kā aizmirstam un domājam, ka mēs tagad ātri varēsim pārslēgties no viena izēja materiālu uz citu, bet tas diemžēl nav tik vienkārši. Tad paldies par uzmanību un lai jums veiksme jūsu